Aglonē šajās dienās pulcē 10 000 ticīgo, kuri piedalās Vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētkos. Šodien notika svētku galvenā mise, bet vakar vakarā Aglonas bazilikas sakrālajā laukumā norisinājās gadskārtējais tautas krustaceļš. Uzrunājot tautu, Romas katoļa baznīcas Rīgas arhibīskaps metropolīts Zbigņevs Stankēvičs atgādināja šo svētku rašanos un nozīmi, kā arī aicināja atteikties no mantkārības un varaskāras, jo tas traucē valsts uzplaukumam. Turpina Latgales reģionālā televīzija. Aglonas bazilika ir Latvijas katolicisma centri, savukārt ir svētās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētki, nozīmīgākais katoļu baznīcas kalendārais pasākums. Svētās mises laikā uzrunājot tautu, Rīgas arhidiecēzes arhibīskaps Zbigņevs Stankēvičs aicina atvērties svētībai un atteikties no grēka katram individuāli un arī valsts pārvaldes līmenī. Bībelē kā visizplatītākie grēki tiek minēti mantkārība, varaskāre un bautkāre. Šobrīd ir vajadzīga stratēģija, kā mums panāk to, lai cilvēki nebēg no Latvijas prom, kā mums panāk to, lai viņi tic Latvijai, lai viņi redz perspektīvu šeit, ka viņi var kaut ko mainīt, lai viņi notic. Un priekš tā, protams, ir vajadzīgi konkrēti soļi, kaut kādi konkrēti darbi, konkrēta stratēģija, laba nodokļu reforma, vidusšķira mums neaug, nabadzīgie grims nabadzībā, vajag palīdzēt viņiem pacelties no, izrauties no trūkuma žņaugiem, lai viņi redz, ka mēs varam ar godīgu darbu, uzņemoties iniciatīvu, tikt uz priekšu. Es katru dienu lūdzu par atmodu Latvijā, par Latvijas atzimšanu. Arhibīskaps uzsver, lai ienāktu svētība un labklājība, valdības līmenī būtu jāievēro 3 darbības principi. Rosme – tas ir neiejaukties zemāk stāvošo instanču darbībā, kamēr tās tiek galā ar saviem pienākumiem. Tas atraisītu radošo iniciatīvu, mācītu atbildību un atbrīvotu no nevajadzīga birokrātijas un kontrolas sloga, kā arī strādāt kopēja labuma dēļ un visbeidzot solidaritāte, izjūtot līdzatbildību par notikumiem. Viņa teiktajiem piekrīt arī tauta. Un tagad tik tiešām viņš runā taisnīgi, viņš runā tā, kā būtu pēc būtības ir jābūt, un kā būtu jārūpējas pa visu Latvijas tautu. Un tāpēc es tā domāju, tie vārdi viņam īsti vietā. Ļoti pareizi, pilnīgi par valdību, par to, ka viss ir jāmaina, kad jāpievēršās Dievam, lai atgriežās mūsu cilvēki, kuri ir aizbraukuši projām. Visu ļoti pareizi runāju. Neskatoties uz to, ka šogad svētki iekrīt darba dienās, kopīgā lūkšanā pulcējās 10 000 ticīgo un svētceļotāju no visas Latvijas. Mēs braucam Dieva žēlestību, izlūkt no Dievmātes, teiksim tā, pateikties viņam par visu, ko viņa mums te ir deva, un izlūkt turpmākajai dzīvei žēlestību, jo ļoti smagi ir pašais dzīvot. Ļoti liels gandarījums, ka mēs esam izstaigājuši un palūgušies par radiem, par draugiem, par savām ģimenēm, un braucam mājās ļoti priecīgi, ka esmu viss kārtībā. Savukārt tautas krustaceļā Jānis kardināls Pujets apcerēja Dievmātes parādīšanos Fatimas bērniem, kas notika pirms 100 gadiem, uzsverot bērnu upuri un veltītās lūkšanas par neticīgajiem. Ar svēto misi pusdienlaikā šodien noslēdzās Vissvētās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētki. Ilze Kišenko, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.